krispīgi sapratu, ka līst. Es visu sapratu, un dzīve spalga kā pērkons atbalsojās asinis. Paldies! Viņa! Tu teica viņa? Asfaltā nav pēdu, apkārt bijis. Varbūt tu biji mana sirdsapziņa, un atnāci man pasacīt. Es pamodos kā bērns, un skaļas visas daudz, ko nezinu, ko ķert, un smagas vienaldzības nesamaņas sirds bāpēs. Prasīja